Es nosaucu trīs lietas, kam tev vienmēr pietrūkst laika. Šis ir sarežģīti. Nu, teikšu tā noskūties. Es teikšu tā atklāt teikt. Man vienmēr, nu tā kā vienmēr, tāpēc, ka man darbā vajag visu noņemt, un līdz ar to tas ir ilgtiepīgi. Un man tas... Tad tu esi tā, kas ir ieviesi uz to jauno kustību, ja? Par tām padusēm? Nē, es esmu tā, kas pēc sen jau mazā. Sākās izbeidz. Nē, padusas, laikam, ir viena no retiem lietām, ko es tiešām arī daru regulāri, un patīk, ka nesmird, bet tā, es reāli to daru tikai priekš darbu. A, tu domā, ja neskatījās, tad nevar panākt, ka nesmird. Var. Nu, var, es bet es arī nelietoju to, kas antiperspants, kas aizspiešu vietas, bet tikai smaržiņu un dabīgs, un tad līdz ar to tur tad ir forši. Tā bija viena lieta, kam man nepietiek laika. Tad, kam man nepietiek laika vēl. Nu, es domāju, kaut kādā ziņā laikam pavadītam ar bērnu, ka viņi atnāk no bērnu dārza mājās, jo ir vēl kaut kāds zapāru mājās, tur trauki, drēbes un vispārējais. Un kas vēl, nu, laikam varbūt es varētu teikt, kad laiks ar mammu, jo es viņu satieku reizi gadā. Sazinos reizi trīs mēnešos. Nav tā, ka nepietiek, bet kad gan jau nomirst, man būs žāka pamās pavadīt. Nu, kaut kā tā. Normāli, es pilnīgi iedomājos, kā kāds no maniem trim bērniem šito te saka. Nu, kā visi mirst, aizies mammai. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.